Labrīt, draudze. Gribēju teikt, redz, kāds ārā saulains laiks. Vēl nav. Dienas otrā būs. Paldies Dievam. Paldies Dievam. Kā jūs jūtaties? Halleluja. Prieks citēt. Prieks citēt. Prieks jūs arī redzēt. Kāds jau mostās, pamazām. Kāds jau pamodies. Dažiem jā. Paldies Dievam. Es domāju, ka mēs varētu vienkārši visi celties kājās un pagodināt tā kunga ar lūkšanu, vai ne? Gribētu arī, lai mēs visi tā kopā vienā prātā, vienā garā aizlūdzam par tiem notikumiem, kas bija Zoltūdai. Par tiem cilvēkiem, kuriem nav tagad viegli. Mīļais Tēvs, mēs Tev pateicamies par šo dienu. Mēs Tev pateicamies par to, ka Tu esi dāvājis mums dzīvību, spēku, veselību, par to, ka mēs varam būt šeit kopā, vienā prātā, vienā garā. Mēs Tev pateicamies, kungs, kad Tu esi līdz arī mūsu sirdīs šobrīd aizlūgt par visiem tiem cilvēkiem, kuriem ir varbūt ļoti grūti šī diena, Dievs. Mēs Tev lūdzam par visiem tiem, kas ir slimnīcās, kungs, kas ir reanimācijās, lai Tu pieskaries un lai notiek dziedināšanas pārdabiskā veidā šajā brīdī, kungs, lai Tavu roku Jēzu vienkārši pieskarās šiem cilvēkiem un viņi tiek dziedināti, kungs, lai viņi tiek dziedināti, kungs, lai viņu dvēseles sajūt Tevi, kungs, un viņu miesas sajūt Tevi, un viņu gars atzīst, kungs, svētais gars Tevi, un ka šie cilvēki var būt par brīnišķīgām liecībām Tavai žēlastībai. Kungs, tāpat mēs Tev lūdzam par tik tiešām visiem bērniem, kuri ir šobrīd ļoti smagos situācijās, kungs, kas ir pazaudējuši vecākus, kas ir kā citādāk, kungs, arī varbūt savainoti. Mēs Tev ļoti lūdzam, kungs, Jēzus, vienīgi Tu vari visas lietas vēst par labu. Tur, kur varbūt tās ir iedzinušās šīs dziļās emocionālās rētas, dvēselēs, Dievs, Tu vienīgais vari viņus dziedināt. Mēs Tev ļoti lūdzam par katru bērnu, kas ir pazaudējis kādu no vecākiem vai no tuviniekiem. Patiešām, Jēzus šajā brīdī vienkārši nāc pie šiem bērniem, lai viņu sirds, kā jau mēs lūdzām pirkstam, netiek apcietināts, kungs. Lai viņu sirds netiek apcietināts, kungs, no tā, ko viņi redz, un lai neviens no viņiem nevainot kāds cilvēks. Un lai neviens no viņiem arī nevainot Tevi. Kungs, Jēzus, bet lai viņi iepazīst Tevi. Mēs Tev ļoti lūdzam, lai patiešām mūsu valsts pēc šiem notikumiem vairāk un vairāk meklētu patiesas un dzīves attiecības ar Tevi. Jēzu, Tu mums esi devis brīvību dzīvot šeit, Tu esi mums devis iespēju meklēt Tevi bez vajāšanām, bez problēmām, kungs, bez īpašām dabas katastrofām, kungs. Tavas žēlstības roka ir pārlātvīga, un to mēs zinām. Un tāpēc mēs Tev slavējam, pateicamies par Tavu darbu pie katra viena cilvēka. Un mēs lūdzam, lai Latvijā nāk slāvas pēc Tevis, Jēzu. Kungs, mēs Tev lūdzam, lai nav jānotiek šādiem briesmīgiem atgadījumiem, lai mūs pamodinātu no tās miega stadijas vai no tās grēka stadijas, kurā ir ieslīgus tauta. Mīļais kungs, mēs Tev ļoti lūdzam, mēs saucam uz Tevi. Jo īpaši mēs saucam uz Tevi, lai draudzes ir savā vietā. Lai tie, kas mēs saucamies par kristiešiem, tie, kas mēs saucamies par Taviem sekotājiem, lai mēs patiešām esam tādi ar Jēzus sirdi krūtīs, ar atvērtām acīm, ar dzirdīgām ausīm, ar mīkstām sirdīm palīdzēt. Ne tikai kaut kādā brīdī aizlūgt, bet tik tiešām būt patstāvīgās lūkšanās par visu Latviju. Būt patstāvīgi ar atvērtām rokām, tur, kur vajag kaut ko palīdzēt un kur mēs to varam izdarīt fiziski. Vienkārši mēs lūdzam Tavu žēlstību par katru kristieti, par katru draudzi. Jo Tu esi mūs līdz kā sāli un kā gaismu šajā vietā, šajā zemē, kungs, katrā pilsētā. Mēs Tev lūdzam, lai mēs patiešām tādi arī būtu. Lai mēs patiešām arī tādi būtu.
kungs, mēs Tev slavējam, pateicamies. Mēs vēršam savus skatus uz Tevi, Jēzu uz Tevi, uz debesīm, debesu Tēvs, uz Tavu godības troni. Un mēs lūdzam, lai Tu nonāc arī šī vietā, lai Tu piepildi šo vietu ar sevi, ar savu īpašo klātbūtni, ar savu brīnumaino godības svaru, lai Tu piepildi katru no mums Svētais Gars tā, lai iet pāri, lai pāri plūst, tā, lai mēs esam patiešām viens gars, viens prāts, viena miesa Jēzu Kristu. Kungs, mēs Tev lūdzam, Jēzu, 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 izmaini mūs, jo mēs mīlam Tevi, Jēzu. No visas sirds mēs mīlam Tevi, kungs, Jēzu, un mēs augstam pēc Tevis. Un redzēt Tavus brīnumu darbus mūsu dzīvēs, kungs. Tavus brīnumu darbus mūsu dzīvēs. Kad aklie redz, kurlie dzird, tiekam apcietināts sirds, tās kļūst mīkstas sirds. Ak, kungs, mēs pagodinām Tevi. Mēs pagodinām un ieaicinām Svētais Gars. Nāc mūsu sirdīs, nāc šajā vietā, piepildi visu šo nāmu, no pagraba līdz pat jumtam ar sevi. Visu šo nāmu pārņem Tu, Svētais Gars, un darbojies savā spēkā. Mēs Tev to lūdzām, debesu Tēvs, Jēzus Kristus vārdā. Halleluja! Be
esi mums Dievs. Paceliet galvas, atveriet durvis, godības ķēniņš ienāk, lai var, un uz mūžiem esi mums Dievs. Paceliet galvas, atveriet durvis, godības ķēniņš ienāk, lai var, un uz mūžiem esi mums Dievs. Halleluja, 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 tu vien esi mūsu Dievs. Halleluja, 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 tu vien esi mūsu Dievs. Halleluja, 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 tu vien esi mūsu Dievs, Jēzu. Halleluja, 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 tu vien esi mūsu Dievs. Halleluja, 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 tu vien esi mūsu Dievs, mēs tevi slavējam. Halleluja, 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 tu vien kungs esi mūsu Dievs. Halleluja, slava ķēniņam, slava Dievam kungam visvarenajam, svētam kungam Dievam, tu vien esi mūsu Dievs. Halleluja, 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 tu vien esi mūsu Patiešām, Tēvs, mēs Tevi pagodinām, mēs Tevi piesaucam, mēs Tevi pielūdzam, un mēs ieaicinām Tevi savās sirdīs, lai mūsu ausis ir atvērts uz to, ko Tu saki, lai mūsu sirds ir atvērts to, ko Tu tur gribi ielikt. Ak, kungs, visas lietas ir no Tevis, visas lietas ir uz Tevis, un visas lietas ir par Tevi. Kungs, mēs Tevi pagodinām. Tāpēc mēs fokusējamies uz Tevi. Mēs fokusējamies uz Tevi, Jēzu. Mēs Tevi lūdzam, Svētais Gars, lai viss, kas esam mēs, miesa, dvēsele un gars, tiekam pilnībā pārņemti no Tevis. Lai nekas nepaliek ārpus Tevis. Mēs gribam Tevi. Gribam Tevi vairāk un vairāk un vairāk savā dzīvē. Mīļais Jēzu, svētī mūs ar izsalkumu pēc Tevis. Un arī paskaidro kādas lietas, lai mēs varam vairāk un vairāk, tuvāk un tuvāk pietuvoties Tev. Lai mēs saprotam, ko nozīmē lūgt. Lai mēs saprotam, ko nozīmē Tevi slavēt. Lai mēs saprotam, kā to darīt. Iemāc mūs to darīt. Iemāc mūs to darīt. Jēzu, iemāc mūs lūgt. Iemāc mūs dzirdēt Tēvu, kā Tu to dzirdi. Iemāc mūs, Jēzu, paklausīt Svētajam Garam, kā Tu to dari. Mēs tāpēc Tevi lūdzam. Mēs tāpēc Tevi ieaicinām savā vidū. Kungs, esi pagodināts. Amen.
šodien būs nedaudz savādāk. Jūs varat nedaudz piesaist. Paldies slavētājiem. Es palūkšu Sanita kaut ko mierīgi foniņā klusā. Man kādu laiku jau ir uz sirds padalīties par to tēmu, ko nozīmē slavēšana. Tā īsi, neaizņemot daudz laika. Jo mēs esam dažādi cilvēki ar dažādām pieredzēm, ar dažādu skatījumu uz dzīvi, uz Bībeli, uz vārdu. Bet, paldies Dievam, mums ir viens Jēzus, viens kungs. Un ir citreiz tā, ka mēs savstarpēji runājamies par kādām lietām. Un varbūt tās es lietoju kādas frāzes, vai kad kāds no brāļiem, kad sludina lieto kādas teikums vai frāzes, vai kad kāds no slavētājiem runā, saka kādus vārdus. Teiksim, ļoti izplatīts vārds ir iesim Dievu klātbūtnē, nāksim Dievu klātbūtnē. Tādā veidā, un tad rodās kādi jautājumi, kā tas ir? Vai tad es nestaigāju visu laiku Dievu klātbūtnē? Kur tad man īpaši vēl ir jāiet Dievu klātbūtnē? Un viss šīs te pārdomas, dzirdot dažādas lietas un tā tālāk. Un tas man ir prieks, kad mēs runājam par to draudzē. Būtu slikti, ja mēs nerunātu par to draudzē. Ja mēs vienkārši kādi atnācām, tāda aiziet mājās, nekas nebūtu pārunāts, tad tādā būtu traģēdija. Un pa svētkiem bija arī tāda iespēja būt kopā ar mūsu mācītāju Agri. Un tad es viņai teicu, Klau, brāl, ir uz sirds, bīšķiņi tā kā pieskaities šai tematikai, lai mēs kā draudze esam vienā garā un vienā prātā. Tad, kad mēs kaut ko sakam viens otram, lai mēs arī apmēram saprotam, par ko mēs runājam. Lai nav tā, ka es par kaut ko pasaku, iesim Dievu klātbūtnē, kāds tur pagaidz, arī ko tu tur runā, jā? Es jau visu laiku esmu. Un tāpēc ir uz sirds vienkārši, kā tu saka, tāds neliels pamat lietas, lai mūs būtu vienots pamatiņš. Un ko mēs domājam, citreiz, vismaz es, tad, kad es saku, iesim Dievu klātbūtnē. Tā ir šī Dieva īpašās tuvības meklēšana. Un Bībelē mēs redzam vairākās pozīcijās, ja mēs ņemam visu Bībeli kopā, kā izpaužās Dieva vadība, Dieva kārtība, Dieva iekārtotās lietas, kā tuvoties viņam. Un vispilgtāk to mēs redzam vecajā derībā pie tempļa iekārtojuma. Tātad tempļa iekārtojums, kāds tas ir? Ir ārējais pagalms. Ārējā pagalmā notiekās visas šīs te darbības. Tur tiek kaut kas pat tirgots citreiz, ja? Visi šie te baloži, tur upurēšanai, tur visādi vērši, vēl visādas lietiņas, ja? Tas varētu iet tādā salīdzinājumā tā kā ar mūsu ķermeni, ar mūsu miesu. Un vēl tas tiek salīdzināts ar Ēģipti. Šīs 3 pozīcijas, tā kā vienā līknītē, tā strīpā varam uzlikt, ja? Ārējais pagalms, mūsu miesa, Ēģiptes zeme. Tad nākošais solis, tad, kad Dievs ved tuvāk sev, tas ir vissvētākā vieta. Kas notiek vissvētākajā vietā? Tur ir priesteri, jā, vai svētākā vieta. Vissvētākā būs pēc tam svētākā vieta. Tātad tur ir priesteri, tur ir upuri, ja? Tur notiek visādas šīs te, ir tādi altāri, pats lielākais altārs, bet vēl citi altāri, uz kuriem tur tiek upurēts dedzināmais upurs un tā tālāk, un tādas visas lietas notiekās. Un šis līmenis ir tā kā mūsu dvēseles līmenis. Un kas ir mūsu dvēsele? Tās ir mūsu šīs te domas, tās ir mūsu sajūtas, tās ir mūsu emocijas, tā ir šī te stadija, un tas ir arī vēl salīdzināts tā kā ar tuksnesi. Kāpēc mēs citreiz sakam, man ir tuksnesis, es jūtos kā tuksnesī, ja? Ja mēs atceramies pēc vecās derības, ko Dievs darīja, viņš lika Mozumu izvest tautu tuksnesī, lai būtu vaigu vaigā ar Dievu. Ja? Mēs izējām ārā no Ēģiptes, no visas ikdienas, no visa tā, kas mūs grib nospiest, kas mūs grib salauzt, ja? Mūs Dievs izved ārā, ieved tuksnesī, tagad mēs attīramies, jo kamēr mūsu fokus ir uz visu ko, ir grūti attīrīties, tikt vaļā no tā visa, ja? Attīrīt mūsu domas,
mūsu skatienu, mūsu emocijas, nomierināties, ja, un tā tālāk. Tāpēc ir šis te, tā kā otrais līmenis, svētā vieta, ja mūsu dvēseles līmenis, ja, un tūkstnesis. Un viss svētākā vieta ir tā, kur reiz gadā nāk augstais priesteris, īpašs cilvēks, ja, kurš ir šķīstījies, kurš ir Dieva autorizēts, varētu teikt tā, ieiet Dieva klātbūtnē un tā kā atnes šīs te jēra asins uz altāri un aizlūgt par visu tautu. Un šis līmenis ir tas, ko mēs saucam par gara līmeni, vai priekš ebreju tautas, tā bija apsolītā zeme. Un tad es ceru, ka es tā vienkārši cenšos izskaitot, ka visiem skaidrs, viss ir ok? Jūs apmēram uzturat to, ko es stāstu? Okay. Tātad, kāpēc tāds paralēls? Tad, kad mēs staigājam ikdienā, un kad man cilvēks saka, es visu laiku esmu ar Dievu, man nav jāiet īpašā klātbūtnē, man liekas, super, bet tad es gribu redzēt tos gara augļus. Ja tu esi visu laiku ar Dievu, es gribu redzēt uzreiz tos gara augļus, kas ir miers, prieks, svētajā garā. Un bieži vien neredzam tos. Kāpēc? Tāpēc, ka mēs ļoti bieži staigājam mūsu miesā, vai mēs nākošais solīs ļoti bieži staigājam mūsu dvēseliskajā līmenī. Es sajūtu, es nejūtu, tas tā vai šitā, ja? Slavēšana un pielūgsme, tas nekad nav par mums. Tas ir tikai par Dievu. Tas ir tikai par viņu. Un tad, kad mēs esam šeit, šajā īpašajā laikā, ko mēs saucam par slavēšanas un pielūgsmes laiku, ziniet, nav tāds jēdziens, man patīk šī dziesma vai man nepatīk šī dziesma, man patīk šī mūzika vai nepatīk šī mūzika. Tāpēc ir ļoti svarīgi, ka mēs paturam savās lūkšanās mūsu slavētāju komandu, ja kā mēs viņu to saucam, ja? Šo te komandu, lai viņi visu laiku var staigāt šajā trešajā līmenī, kas ir garīgais līmenis, un no Dievs saņemt, kas ir tas, ko mums šodien ir jādzied priekš viņu. Kas ir tas, kas mums šodien un kādā veidā ir jāspēlē priekš viņu. Jo tikai tādā veidā var atnākt šī te Dieva godības īpašās izpausmes. Ja? Vecajā darībā mēs lasām tādas vietas, ir, kur Dieva godības mākons piepildīja templi. Dieva godības mākons piepildīja templi, un tas bija kaut kas īpašs. Ja, tā bija Dieva šī te tēvišķā mīlestības izliešanās. Viņi tā sauc, viņi tā mīl mani. Es nevaru būt citur, bet es varu būt šeit īpašā veidā, es viņam parādīšos. Ja? Arī tas, kad Dievs veda tautu pa tūkstnesi. Teiksim, man tā iepatikās viens komentārs no viena cilvēka, nesen runājām. Saka, iedomājies tā manna, ar ko Dievs pabaroja, viņa nebija pa visu tūkstnesi. Viņa bija tieši tajā vietā, kur Dievs parādīja savu godību. Tas nav tā, ka es skriešu pa visu tūkstnesi un man būs manna. Nē, tikai tur, kur ir Dieva klātbūtne. Vai nu tas bija ugunsstaps pa nakti, kas apsildīja, pasargāja, izgaismoja, vai pa dienu tas bija atkal šīs te mākons, kas apēnoja, un viss šīs lietas. Un par to ir slavēšana. Par to ir slavēšana. Un kāpēc man tieši bija par to sirdī padalīties, lai kā ar apustuļu darbos rakstīts, un viņi bija vienā prātā un vienā garā. Tad, kad mēs esam vienā prātā un vienā garā, tad, kad mēs esam fokusēti visi vienā virzienā, saprotiet, vēlnam jau tā ir kreņķi par to, ka mēs sanākam kopā. Bet, kad mēs esam tādā stāvoklī, fokusēti uz Jēzu, nevis uz to, ko vēlns cenšas mums iestāstīt miesas līmenī, to, ko viņš mūs cenšas izraisīt dvēseles līmenī emocijas, vai sajūtos, vai šitā, vai tā, vai vēl kaut kā, ja? Bet, kad mēs esam gara līmenī, vissvētākajā vietā, ievesti, iegājuši, griboši tur ieiet, izsalkuši un izslāpuši, tad Dievs nāk ar savu īpašo klātbūtni. Tas ir tas, ko es parasti saku, iesim Dieva īpašajā klātbūtnē. Tas ir tas, ko arī Sanita bieži vien, ka viņas lūdz par to un saka, iesim Dieva īpašajā klātbūtnē. Tas ir par to. Ja, un es ļoti vēlētos, ka es pats arī katru dienu staigātu
Dieva īpašajā klātbūtnē garā, bet tā, diemžēl, nenotiek. Bieži vien tik tiešām ir šis dvēseliskais, emocionālais stāvoklis. Un paldies Dievam tik tiešām par svēto garu, ko viņš mums ir devis. Un mums ir jāpiepildās. Tas nav tā, kad, nezinu, vienreiz tur lūgts, aizlūgts, vēl kaut kas saņēmis svētā gara kristību, un tu uzreiz esi tā līdz malām pilns. Tas ir process. Tas ir tieši tāpat kā šeit process, ja? Paldies Dievam, ka mēs vairs nestaigājam miesā, un pēc miesas, un tas ir traģiski, ja tas tā būtu. Paldies Dievam, ka mēs pēc iespējas biežāk izējam no mūsu dvēseles līmeņa ārā. Un citreiz ir tā arī par vārdu, ka tu klausies, wow, paldies Tev, Dievs, ka tu runā, ja? Un citreiz ir tā, ka iet teksts un kaut kas nav. Emocijas ir, izej pa durīm, un tas arī paliek kaut kur. Un tāpēc arī mums ir svarīgi atvērt savus sirdis garā. Tāpēc mums ir svarīgi lūgt par to, kas runā, lai viņš runā garā. Lai mēs tiekam savienoti visi ar Dievu garā. Un tad tas nebūs tikai emocionāls stāvoklis. Es atnācu, dzirdēju, es esmu sajūsmināts vai es esmu apbēdināts, bet es aizēju garīgi uzpildīts. Tas ir par to. Un tas ir tāpēc arī par slavēšanu un pielūgsmi. Un tad, kad mēs šeit sanākam kopā, šis ir īpašais laiks, jo katru dienu mēs esam aicināti, mums ir jāiet ir kambarī individuāli pie Tēva. Bet tad, kad mēs sanākam vienreiz vai vairākas reizes nedēļā kopā, kā draudze, un ka mēs apliecinām to visi kā, tik tiešām kā Kristus miesa, tam ir milzīga nozīme. Tam ir milzīga nozīme. Tā Dievs to ir sakārtojis. Un vēl nedaudz par augsto priesteru. Ja mēs paskatāmies vecajā derībā, tur, kur Dievs teica, kādos izmēros ir jāuztais tā vieta, kur ieiet augstajiem priesterim. Tur sanāk, ka normāli var ieiet tikai viens cilvēks. Normāli var ieiet tikai viens cilvēks. Bet Dievs saka, nāciet visi pie mana altāra. Nu kā visi tur var ieiet iekšā? Jēzus. Jēzus ir mūsu augstais priesteris. Tad, kad mēs ieejam Jēzu, tad, kad mēs esam Jēzu, tad viņš nāk pie Tēva, kā augstais priesteris, altāra priekšā. Saka, lūk, manas asins. Un šīs asins tad nomierina Dieva dusmību. Šīs asins tad nomierina Dieva dusmību. Tad mēs varam dabūt Jēzus nopelnā žēlastību, dziedināšanu, spēku, visu. Tāpēc mūsu fokus slavēšanā un pielūgsmē uz Jēzu, caur viņu uz Tēvu, un viņš mums dod svēto garu un piepilda mūsu svēto garu. Jo, ja es teicu, es aizēju un sūtīšu jums citu aizstāvu, svēto garu. Jo Jēzus zināja, kad viņš šeit bija virs zemes, cik ir grūti mums šeit dzīvot. Un mēs arī redzam Bībelē šo fantastisko piemēru no Jēzus, kad pēc tam, kad viņš iznāca no šīs te ūdens pagramas kristības, tad svētais gars nāca uz viņu. Ja? Man liekas citreiz dīvaini, Jēzus taču ir Dievs. Kāpēc vēlreiz Dievam vajadzēja to visu izdarīt? Bet Dievam ir savu kārtību. Un Dievs ir brīnišķīgi mums parādījis, kā tas notiek un kā tam ir jānotiek. Tāpēc, mums arī jātiek piepildītiem ar garu, ar šo garu kristību. Un tad mēs varam staigāt garā, un tad mēs varam dzirdēt tā kā Jēzus garā. Ir vairāk šie piemēri, kur Jēzus, kā ebrejs, attiecās pret šo sievieti, kas nav ebrejieti, un saka, es netieku tiem suņiem tur kaut ko dot, Viņš saka, bet sunīši pārtiek, Un te viņš izmaina pēkšņi domas, viņš saka, sieva, saņem, tavs bērns dzīves tur dziedināšana notiek. Kāpēc tas notika? Viņš dzirdēja garā, ko saka Tēvs. Viņš ir patstāvīgi saistīts ar Tēvu garā. Un tas ir par šo te trešo līmeni. Vissvētākā vieta, gars, apsolītā zeme, staigāšana garā, pielūgsma garā. Tas ir par to. Un nobeigumā es vienkārši gribētu jūs visu aicināt. Mēs tagad turpināsim slavēt. Es gribētu, lai mēs saturam šo te ieiešanu. Tā, ka mēs atnākam uz draudzi, ziniet, kāpēc citreiz ir tā, ka
kas ir, kāpēc tāds vēsums, kāpēc tāds rēndums, kur karstums palicis ir? Ja mēs visu nedēļu staigājam miesā, tad cik minūtēs iziet cauri dvēselei un ieiet garā, ir sarežģīti. Tāpēc vienkārši lūksim Dievu, lai viņš mums piepilda svēto garu, lai mēs katru dienu staigājam garā. Un tad, kad mēs atnāksim svētdienā, pēc nedēļas, kad mēs būsim staigājuši garā, šeit, es varu pateikt, tas būs cits līmenis. Vasaras svētki katru svētdienu. Jūs gribat vasaras svētkus katru svētdienu? Tos rītīgos, Gribam? Jā. Halleluja. Halleluja. Mēs visi to gribam. Tādā kā ceļamies kājās un turpinam slavēt. Mīļais Tēvs, mēs Tev slavējam, pateicamies. Patiešām slavējam, pateicamies. Un mēs gribam ieiet tagad, Kungs Jēzu, Tavā nopelnā, vissvētākā vietā, Kungs. Mēs gribam baudīt to, ko Tu baudi pie Tēva, to, ko Tu baudi pie godības troņa, to, ka Tu baudi, ka Tu esi pie Tēva labās rokas, Kungs. Vienkārši mēs ieejam Tevī. Mēs lūdzam svētais gars, izmaina mūsu domāšanu, piepildi mūsu tā, lai pāriet, Kungs. Un lai mēs neskatāmies uz cilvēkiem un nedomājam, ko cilvēki teiks, bet mēs gribam Tevi, Jēzu, mēs gribam Tavu piepildījumu un mēs gribam vienīgi to, ko Tu saki. Un šajā brīdī mēs Tevi vēlreiz un vēlreiz ieaicinām un sakām, māci mūs lūgt, māci mūs slavēt, māci mūs priecāties garā, tā kā Tu priecājies, Jēzus, kad staigā šeit uz zemes garā, Kungs. Māci mūs Jēzus vārdā. Stop.
Svētais Gars. Nāc, Svētais Gars. Nāc, Svētais Gars. Nāc, Svētais Gars. Nāc, Svētais Gars. Jā, paldies Tev, Kungs, ka pie Tevis mēs varam atrast mieru tās. Tu esi tas, kurš aizskalo mūsu bēdas un sāpes, Dievs. Paldies, ka mūsu miers un mūsu prieks nāk no Tevis, Kungs, un ne no viena cita Tēvs. Paldies Tev, Tēvs, ka Tu esi mūsu stiprākums, pie kā mēs varam nākt, Dievs. Un vienkārši Tu esi mūsu mierinātājs, Tēvs, Tu esi mūsu prieks. Un Tu aizskalo mūsu bēdas projām, Tēvs. Dievs ir mans un līdzīgs viņam nav it neviens. Mans Dievs ir varens Dievs. Viņš ir tas, kurš debesis
viņš valda pār sevi no sava troņa gudrība un mīlestība. Mans Dievs ir varens Dievs, viņš valda pār sevi no sava troņa gudrība un mīlestība. Mans Dievs ir varens Dievs, viņš valda pār sevi no sava troņa gudrība un mīlestība. Mans Dievs ir varens Dievs, viņš valda pār sevi no sava troņa gudrība un mīlestība. Mans Dievs ir varens Dievs, viņš valda pār sevi no sava troņa gudrība un mīlestība. Mans Dievs ir varens Dievs, viņš valda pār sevi no sava troņa gudrība un mīlestība. Mans Dievs ir varens Dievs, viņš valda pār sevi no sava troņa gudrība un mīlestība. Mans Dievs ir varens Dievs, viņš valda pār sevi no sava troņa gudrība un mīlestība. Mans Dievs ir varens Dievs, viņš valda pār sevi no sava troņa gudrība un mīlestība. Mans Dievs ir varens Dievs, viņš valda pār sevi no sava troņa gudrība un mīlestība. Mans Dievs ir varens Dievs, mans Dievs ir varens Dievs, mans Dievs ir varens Dievs. Halleluja, mēs slavējam Tevi, Kungs, Tu esi varens, Tu esi spēcīgs, Tu esi svēts, Tu mūžīgs Dievs. Slavējam Tevi, slavējam Tevi, pagodinam Tevi. Tu esi liels, Tu esi svēts, Tu esi nemainīgs Dievs. Halleluja, halleluja. Mēs pielūdzam Tevi, Kungs, mēs pielūdzam Tevi, Kungs, mēs pielūdzam Tevi, Kungs, Jēzu. Halleluja, halleluja. Mēs pielūdzam Tevi, Jēzu, jo Tu esi Kungs. Lai mūsu miesa Tevi slavē, lai mūsu dvēsele Tevi slavē, lai mūsu gars Tevi slavē, jo Tu esi Kungs. Lai mūsu miesa Tevi slavē, lai mūsu dvēsele Tevi slavē, lai mūsu gars Tevi slavē, jo Tu esi Kungs. Es Tava priekšā zemoju, Kungs visvarenais. Pie Tava kājām atrodu, Tevi mierinājumu.
Jo tu mani
šeit, tu esi šeit, Jēzu. Jēzus ir Mesija, Jēzus ir tavs glābējs, Jēzus ir tava dzīvība, Jēzus ir ceļš uz debesīm. Jēzu, Jēzu, svēts ir tavs vārds, svēts ir tavs vārds. O, Jēzu, es tevi pielūdzam visvētākajā vietā, mēs varam ieiet tavu asiņu dēļ. Jēzu, tikai Jēzu, Jēzu ir mana dzīvība. Jēzu, Jēzu, Jēzus ceļš uz debesīm. Mans Jēzu, mans Jēzu, mans Jēzu, mans glābējs, mans draugs uz mūžu, mans ķēniņš, mans augstais priesteris tēva priekšā. Jēzu, tikai Jēzu, manas sirds pavēlīja, manas sirds kungs ir Jēzus. Cik manas tu, nav neviena tāds kā tu, Jēzu. Cik manas tu, Jēzu, nav neviena tāds kā tu, cik manas tu, Jēzu, nav neviena tāds kā tu. Es tevi gribu satikt, Jēzu, cik manas tu, tavu godību, nav neviena tāds kā tu. Es tevi gribu piedzīvot, cik manas tu, tavu spēku, tavu varu, neviena tāds kā tu, mans Dievs. Cik manas tu, nav neviena tāds kā tu, Jēzu. Cik manas tu, mans Dievs, nav neviena tāds kā tu. Es tavā priekšā, es tavā priekšā zemojos, tevi mīlu, kungs, tevi mīlu, kungs, tevi mīlu, kungs. Paldies, ka arī tu mani mīli. Tevi mīlu, kungs. Paldies Tev, Jēzus, par Tavu mīlestību, kur Tu ieliec mūsu sirdīs, lai mēs spētu mīlēt Tevi pār visam, savu brāli, savu māsu, savu tuvāko, kā sekošu, kungs. Mēs mīlam Tevi, Dievs, kā vien mēs to mākam, kā vien spējam. Tevi mīlu, kungs. Tu mums esi viss, un nav mums bez Tevis nekā. Tikai Jēzu mūsu pieder mūžīgā dzīvība, un tie, kas ir Jēzu Kristu, vairs nav nekādas pastipināšanas, un dzīvības un radīgums ir atsvadinājis mūsu no visiem grēkiem. Pēc Jēzu mēs tikai Tevī varam būt dzīvi, Jēzu, mēs tikai Tevī varam būt patiesi, spējīgi mīlēt viens otru, kungs, tikai
Tevi, Jēzu. Kungs, mums vajag Tavu mīlestību vairāk un vairāk mūsu vidū, mūsu sirdīs, Kungs. Šo dievišķo mīlestību, Kungs, ar kur mēs varam mīlēt Tevi, Dievs, ar kur mēs varam mīlēt viens otru, Kungs. Lai Tava mīlestība nolīst šajā brīdī no debesīm, lai atverās debesis, Kungs, pār mums un nolīst Tava mīlestība, glābjošā mīlestība, no debesīm, no debesu trona. Tava varana un spēcīgā mīlestība no debesīm, mīlestība no Tēva sirds, mīlestība svētajā garā, mīlestība, kā svētā gara augurs, ticība, cerība un mīlestība, un vislielākā no tām ir mīlestība, jo balsas apklusīs, zeme izbeigsies, bet mīlestība nebeigsies nekad, pāri visam, Kungs. Ja mūsos nav mīlestības, Dievs, mēs esam tukšums. Kungs, mūsos ir pilnīgs tukšums, ja mums nav Tavas mīlestības, Dievs. Mēs esam kā skanoši zvārku, Kungs, bet mēs gribam būt piepildīti ar Tavu mīlestību. Mīlestība, kas nebeidzās. Mīlestība, kas nebeidzās. Mīlestība, kas nāk no Tēva sirds. Un mēs mīlam Tevi, Kungs, kā mēs Tev mākam. Mēs sākam Tevi mīlam, mēs Tevi mīlam. Es mīlu Tevi, es mīlu Tevi, Kungs. Es mīlu Tevi, mans glābējs. Visu savu sirdi, ar visu savu spēku, ar visu savu prātu, ar visu savu dvēseli, visus, kas man ir. Es mīlu Tevi, Kungs, Jēzus. Es mīlu Tevi, Jēzus. Draudz pieder Tev. Mēs piederam Tev, Jēzus. Mūsu zeme pieder Tev. Mēs piederam Tev. Tu esi Kungs. Tu esi ķēniņš. Halleluja. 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 Sprāts, lai notiek debesīs un virs zeme. Tavs prāts, lai notiek debesīs un virs zeme. Halleluja. Mēs pielūdzam Tevi, svētais Dievs. Tevi, Jēzu, mēs pielūdzam. Tevi trīsvienīgais svētais Dievs. Tēvs, Dievs, Tēvs un svētais gars, mēs pielūdzam Tevi, garā un patiesībā, mēs pielūdzam Tevi, Dievs. Paldies Tev, svētais gars, ka Tu esi šeit, ka Tu pieskaries katrai sirdī, ka mēs varam būt Tevis vadīti. Tiešām vissvētākajā vietā esot Jēzus asinu dēļ. Mēs varam baudīt Dievs Tev klātbūtni, Kungs, un nenomirdēt saviem grēkiem. Mēs lūdzam šķīstī, Kungs, šajā brīdī. Šķīstī mūs savās dārgajās asinīs no visa nepareizā liekā, no apzinātiem un neapzinātiem grēkiem, Kungs, ka mēs esam tīri trauki Tavā priekšā. Lai Tavs svaidījums var nonākt pie mums, lai Tavs gars var nonākt pie mums, lai mēs esam aizdedzināti no jauna. Dievs, Tavā klātbūtnē, lai mēs saņemam dziedināšanu, lai mēs saņemam stiprinu, Dievs, spēku no Tevis. Viss, kas mums vajadzīgs, tas viss ir pie Tavām kājām, tas viss ir pie Tava troņa, tas viss ir pie Tavas sirds, tas ir viss Tavā klātbūtnē. Kungs, mēs gribam tur dzīvot, mēs gribam tur palikt, Kungs. Dzirdēt Tavu balsi, kā Tu runā, kā Tu izmaini, Kungs. Dziedi, kā Tu izmaini, kā Tu glābi, kā Tu pieskaries, kā Tu piepildi, Kungs. Paldies Tev, Dievs, paldies Tev, Kungs, paldies Tev, Kungs. Mēs pielūdzam Tevi, Jēzu, mēs pielūdzam Tevi, Jēzu. Tu esi Dievs, Tu esi Dievs. Mēs piederam Tev, Jēzu.
priekšā zemojamies, noliekam savas dzīves, jo tu esi Dievs, un tu valdi pār mums. Halleluja, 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 tu esi kungs. Mēs piederam Tev, mūsu ģimenes pieder Tev, mūsu bērni pieder Tev, mūsu sirdis pieder Tev, mūsu dzīves pieder Tev, mūsu dvēseles pieder Tev, mūsu gars pieder Tev, mūsu miesas pieder Tev, mēs piederam Tev, mēs piederam Tev, Jēzu, Jēzu, Jēzus ir kungs, Jēzus ir kungs šajā vietā, Jēzus ir kungs, un mēs pagodinām Tevi, jo Jēzus ir kungs, Jēzus ir kungs, Jēzus ir kungs, mēs pagodinām Tevi, Jēzus ir kungs, jā, Jēzus ir kungs, Jēzus ir kungs, slava Tev, Jēzus ir kungs, Jēzus ir kungs, Jēzus ir kungs, mēs pagodinām Tevi, jo Jēzus ir kungs, jo Jēzus ir kungs, jo Jēzus ir kungs, halleluja, halleluja, jā, Jēzus ir kungs, Jēzus ir kungs, Jēzus ir kungs, halleluja, Jēzus ir kungs, Jēzus ir kungs, Jēzus ir kungs, mūsu draudzē, Jēzus ir kungs, Jēzus ir kungs, vienīgi Jēzus ir kungs, mēs pasludinām to, ka Jēzus ir kungs, Jēzus ir kungs, Jēzus ir kungs, mēs pagodinām Tevi, Jēzu, Jēzus ir kungs, Jēzus ir kungs, vienīgi Jēzus ir kungs, mēs ticam tam, ka Jēzus ir kungs, ka Jēzus ir kungs, vienīgi Jēzus ir kungs, halleluja, Jēzus ir kungs, Jēzus ir kungs, jā, Jēzus ir kungs, mūsu dzīvēs Jēzus ir kungs, Jēzus ir kungs, Jēzus ir kungs, mūsu sirdīs Jēzus ir kungs, Jēzus ir kungs, Jēzus ir kungs, halleluja, Jēzus ir kungs, Jēzus ir kungs, Jēzus ir kungs, mēs apliecinām to, ka Jēzus ir kungs, Jēzus ir kungs, Jēzus ir kungs, un nav neviena cita Dieva, Jēzus ir kungs, Jēzus ir kungs, Jēzus ir kungs, un nav neviena cita dzīva Dieva, Jēzus
sakam, Jēzus ir kungs, jo ticam tikai tev, tu dzīvais Dievs. Jēzus ir kungs, halleluja, Jēzus ir kungs, halleluja, Jēzus ir kungs. Halleluja, Jēzus ir kungs, mēs sakam, Jēzus ir kungs, mēs ticam, Jēzus ir kungs, pār visu Latviju. Jēzus ir kungs, vienīgi Jēzus ir kungs, vienīgi Jēzus ir kungs, mēs pasludinām to pār mūsu zemi. Jēzus ir kungs, vienīgi Jēzus ir kungs, Jēzus ir kungs, vienīgais glābējs. Jēzus ir kungs, Jēzus ir kungs, Jēzus ir kungs, halleluja, Jēzus ir kungs, Jēzus ir kungs, Jēzus ir kungs, mēs ticam tev, vienīgais dzīvais. Jēzus ir kungs, ķēniņš, Jēzus ir kungs, glābējs, Jēzus ir kungs, vienīgais dzīvais Dievs. Jēzus ir kungs, mūsu ģimenēs Jēzus ir kungs, mūsu darbos Jēzus ir kungs, mūsu skolās vienīgi Jēzus. Jēzus ir kungs, Jēzus ir kungs, Jēzus ir kungs, halleluja, Jēzus ir kungs, Jēzus ir kungs, Jēzus ir kungs. Paldies Tev, Dievs, ka Tu esi kungs, Jēzus ir kungs.